18. novembrī Latvijas hokeja veterāni pulcējās kopīgai svētku svinēšanai. Hokeja kareiviem izvērtās interesantas sarunas par to, ko gaidīt no jaunās hokeja valdības. Pasaki man, kurš tev ir vislabākais hokejists? Vislabākais hokejists? Uh-huh. Šitas te? Nē, mums ir visi slavē. Nē, šito es saku pavīst, tas ir melnais jurka. Nē, Hendel. Brauks melnam jurka. Tas ir bitau, tas ir Hendel. Jā! Jā, va? Zik, kā es tomēr atceros, kā melnais jurka? Melnais jurka vairs nedzē. Nedzē? 12 gadus nedzē. Visi ir slavē. Viņš jau no hokejas. Viņš sastāvā netiek. Viņš netiek sastāvā. Netiek sastāvā. Mešmarkā, viņš tik mešmarkā. Tikai labā. Tā. Tad tu mani iepazīsti. Šitas ir Juris Repsis. Juris Repsis, jā. Līdz šeit, kam ir kiek, tas jau zinkā. Tikai Evaldam pazīst. Jā, redzi, tie šī ir galā. Šitā cilvēka pazīst? Pazīst, jā, mēs jau iepazinām. Es jāboju pārmetot. To es arī pazīstu. Staciju. Staciju. Augšējā rindiņā, divas, otrā. Jāni. Andi, tuvāk. Tev ulds arī nav vēl. Jā. Tu nāc te pam priekšā. Tev, kur es tev priekšā? Jokad bija? Tāds starpīgi, vēl. Galvenais, ka tu tev rāc. Tuvāk. Ej, Jelēnam. Pats kopā. Uldi. Andrei. Uldi. Nē, tās bazār tur. Esi jauni. Edžo, Edgar. Edo. Nu, davai uz bildi, nu, ko es te... No hokeja senioru paaudzes pasākumam bija atsaukušies Uldis Opits, Vilnis Burtnieks, Ārnis Jēkabsons, Kārlis Apsītis, Eduards Kļaviņš, Gunārs Krastiņš, Juris Reps, Eduards Strauts, Andris Hendels, Antons Kraulis, Broņislavs Samovičs un Evalds Grabovskis. Bet tiesnešu nodaļu pārstāvēja Mečislavs Tomkevičs, Ivars Plīkšķis un Gundars Gailis. Pasākums radies no līdzīgām kopā sanākšanas reizēm iepriekšējos gados. Šoreiz bija patiesi atbilstoši svinīgajam notikumam. Carnikavā, kādreizējā Latvijā pazīstamā cīkstoņa Eduarda Šķepaņets īpašumā un reizē arī nēģu tirdzniecības firmā Krupis, kopā sapulcējās gan hokeja veterānu vecākā paaudze, gan arī viesi. Kas, draudziņi, notiek mums? Tūlīt ēdīsim. Tūlīt ēdīs forši. Minūtes 5, 6. Labi, prima. Nekad neesmu ēdis karsmeņus. Nekad. Nu, redz, es tev pateikšu. Redz, tā izvirtība pasaulē, zini kā viņi. Viņi attīstās visu laiku nepārtraukt. Par to, ko mēs agrāk ar tevi zini, tikai bijām kaut ko dzirdējuši. Tagad, re, ekrānā tev nodemonstrē sendviču, kā tu gribi, tikai tu negribi, zini. Nu, pa ko tu satraucies? Tā kā reiz ar šitiem nēģiem. Man bija viena reize, es tev patācīšu, Tomiņ. Braucām mēs pa salācu, zini, un nobraucām lejā līdz salas grīvai, un apstājāmies pie tāds pa nakti palikt. Un vecis liek iekšā jau murdus, augst, beigas, liek iekšā šitos te, zini, mēs tur viņam palīdzām uz taigām, interesanti, zini, prīmā. Viņš saka, putens jūrā bija, vējš gurst, straumi iet, jūrā, un nāk iekšā nēģi, un nāk, zini, nomies paļu, un nāk, un pa nāk, tur viņam sanākuši. Es skatos, es braucam uz māju, tagad, zini, saukastos, es saku, klausies sievai, aiziesim uz jūrai pastaigāt, zini, bet man tāds maziņš murdiņš, man tāds somiņš sporta, es tāds sportsvišķis čāls, zini, un es mierīgi, mēs ejam, aizējam, un tas pats, zini, gurumiņš un tāda normāla straumīte Pēteru pitē. Es pie trosu tiltiņu, es saku, zini kā, davai pasēžam, es ielikšu, pasēdiesim, paklausies muziciņu, zini. Nu, un... Kurš vēl nav dabūjis? Kurš vēl nav dabūjis, ne? Jā. Kurš vēl nav dabūjis? Tas ir ļoti, tāpēc ir maz, ļoti stiprs, viņš ir 5-6 grādi viņam ir. Tas nav ne 5, ne... No, un tad tikai drīkstais ēst neizi. Nu, paldies. Tas ir kaut kāds uzlējums labs. Ne, tas nav uzlējums, tas ir pašdzītājs. Kā krievs ir samagots, nu? Pašdzīt, dzēna ārā. Viņš var būt sliks tikai tad, ja viņa atšķaida līdz 40 grādu, kā parastais. Šitais ābola tagad būs, jā.
Tagad jau pavēlu šito mācīties. Tagad, zin kā, jāvēl, no, kas tā gašķīgi nav. Jā, jā, un klausies. Piesa lieta, tas tikai ielikt tā. Murdiņu. Kas grib, tas var izdarīt. Pasēžam. Skatos, kā 5-6 iekšā. Es saku, zini. Eģē, pa otram to darīt. Sūd galvā. Es atstāšu uz nakti, ejam mājās, ejam gulēt. Nu, rīt es nāku skatīties, zini. Nu, vienkārši tur klūks viss un foršs vakars. Primā. Ejam mājās, liekot gulēt. Ej, 4. Pakaļ. Skatos no augšas, tur, kur augstā tā kāpa. Skatos lejā, upē kaut kas spīd. Kaut kas spīd, zini. Es nevaru saprast. Ej, lejā, skatos. Tu saproti, murdam, reku, viņam divi apciri. Pirmais, otrais. Pilns. No jau vairs. Mēs jau. Labi, ka man maisa ir īsti tikai, zini. Es to murdu, es knap viņu uzcēlu sev mūrā. Visu to salādēju maisā. 460. Bērnu vanniņu pilni. Nu jā, mājās bērnu vanniņu pilni. Tajā murdā 460. 460 mitnēji. 460 bērnu vanniņu pilni. Viens guļas, vieglāk uzbēr sālu. Kā tu saki? Tagad ņem sālu, bēr virsū. Pareizi, jā? Roku bēr virsū. Kur ir? Sāla. Ir apakšā. Ko jau? Labka jau. Pareizi, reikā esmu. Rauki viņam daudz. Jā, viņš cieta. Viņš nebūs. Viņa sūtina jau tālāk. Tāpēc viņš arī paliek mīgs. Uzmanīgi zupa, Andri. Šitā zupa. Šitā viņš būs ciets. Tālāk viņu sutina, tad jau viņš paliek mīkstāks. Super, man viss attiecības bija tādas. Ja Kīva nebūtu piedevusi, zini, es biju pie priekšniekiem, viņi tur, zini, man pateica, ka kas vajadzīgs viss izdarīs. Nebūtu tev forša sieva, es tev roku nedotu. Viņa tā. Polijā strādāja pirms manī. Tu latviecis vispār esi iebraņu. Čangals, vai? Polis. No, tas ir Čangals. Nē, Čangals tas ir... Tur stāstīt, cik es atceros, cik es ar Latgale, kad es futbolā jauniešu spēlēju, mēs braucam tur uz Daugavpili, Rēzekni, kur mēs tikai nebijam. Atļauj viņam runāt. Viss. Šodien mūsu tautai liela diena, svētku diena, un es domāju, ka mēs varam pateikties par to, ka tādā valstī dzīvojam, ka tādu laiku piedzīvojam, varam pateikties, es domāju, vispirms Dievam, tad tiem, kas par to ir cīnījušies, asins lējuši, jo lai mēs šodien varētu sēdēt šeit, bez rūpēm, bez galvas sāpēm īpašām un baudīt šo mirkli, ko Dievs mums ir devis. Šo iespēju būt šeit jau atšķirībā no tiem, kuriem šīs iespējas vairs nav, arī gribu nodot sveicienus no tiem, kuri īstenībā būtu vēlējušies un gribētu būt šodien šeit ar mums. Andres Buša vispirms pēc operācijas tikko kā, jā, viens Werners spādi šodien zvanīja, runājām mēs, ir kā ir. Rīt ar Eģu Strautu mēs aizbrauksim ciemos pie Glīšagra, aizvedīsim no Glaujas sveicienus. Ko es ar to gribu sacīt? Es gribu sacīt to, kad pilnīgi tā gadījās, atbraucis viens cilvēks ir no Amerikas Latvijas. Kā mēs runājām, jau no 90. Gadiem esam jūri. Nu, tu droši, ka zini, ja? Jā, par ko iet runa. Bet viņš lūdzu, lai nu, mēs nesaucam viņu vārdu, un, lai viņš paliek, teiksim, kā teikt, kaut kur fonā. Bet ir mūsējais, ir Letiņš, un viņš teica, es tiem čaļiem par šo galdu gribu pateikt paldies. Vienkārši viņš man iedev uzticēja, un tas ir viņa pienesums, teiksim, šajā visā lietā. Nu, tātad paldies viņam par to. Es vēl gribētu arī, teiksim, ko teikt, kad te mēs, Eģis Trauc bija Jānis Kvēps, nu viņam šodien
kaut kādu trošiņu citu mērķi, viņam jāsēž tur, kur dali ordeņus, kur ordeņi izdalīt starp tādiem cilvēkiem, bet 7. Oktobrī mēs bijām un it kā rosinājām tādu domu, ka vajadzētu iedibināt mums hokeja veterānu atceres piemiņas dienu. Es varbūt teiktu pat varbūt vairāk kaut ko tādu, tā kā pasaulē tas ir. Amerikā ir pateicības diena. Nu, un varbūt arī mēs varam par kaut ko tādu runāt, teiksim, tādās kaut kādās reizēs sanāk kopā. Mēs sakam paldies saviem tiem visiem iepriekš, kas tos smagos darbus ir darījuši, kas ir vilkuši to vēzumu, kur ir piedalījušies. Tā ir tāda mūsu atmiņas pateicības diena, jo savādāk jau droši vien, kad varbūt jau viss šeit nesēdēt. Visādi varētu gadīties. Nu, un gribu vēl ko sacīt, kad es ar lielu tādu pateicību tiem cilvēkiem, kuri šodien, kurus mēs varam šeit stādīt priekšā. Droši vien jau visi lielākā daļa noteikti zinās. Tie ir mūsu cienījumie godu viesi, Gunārs Jākupsons, mūsu hokeja, kā teikt, es nezinu, enciklopēdija, vēstnesis, jā. Un no vista. Jā, jā. Ar viņu kopā ir viens no uzticīgākajiem cilvēkiem ar mākslinieku dvēseli, Jānis Anmanis, kurš arī ir neatteicies. Jau otro reizi, teiksim, kaut kādā tādā pasākumā piedalīties ar mums. Par to mēs esam pateicīgi. Un vēl gribu stādīt man priekšā cilvēku Andis Pikants. Ja kāds nezin, tad tas ir Kurbats, tā ir hokeja komanda, kur jau šogad ir pieteikusi sev, ne šogad, jau 4. Gadu ir pieteikusi sev Republikas augstākajā līgā. Tas ir 12 gadu noies ceļš. Tas ir cilvēks, kas izbraucas Jukonu, tas ir cilvēks, kas aizbraucas ar moci līdz Austrālijai. Nu, vienmēr sakot, gribu teikt, ka uz šiem, varētu teikt, pleciem, mēs ceram, kad Latvijas hokeja vēsturi nāk to bijušo, mēs varētu cerēt, kad šie cilvēki pārņēmas to, par ko mēs te tagad runājam, par ko mēs tagad kopā esam sanākuši, darīs tos darbus, jo ir lielisks ieceres. Beidzot, ir padomās drusku nopietnāk par to, lai hokejam būtu sava vieta. Sava tāda, nu teiksim, es gribu teikt muzejs, varbūt vieta, kur var sanākt kopā, kur ir šī piemiņa, ir acīm redzama, jo katrs no jums, katrs no mums ir savu kaut kādu dzīves daļu, varbūt pat labāko, tur ir atstājis. Nu tā kaut kā. Tāpēc man ir ļoti vienkārši, teiksim, patīkami, jo tāpēc es to arī daru, jo tas man dara pašam lielu prieku. Atkal redziet čaļus, sanāk kopā, atcerēties un es domāju, ka tagad šito man runa beidzot, pienāks brīdis, tad, kad runās visi, nebūs neviens, kas klausās. Mēs tāds laikas esam piedzīvojuši. Jā, un ir prīmā, jo tāpēc, ka tas ir tas, kas katros mūsu katrā dziļi iekšā sēž. Jā, un tas arī faktiski īstenībā bija tas, ko es gribu pateikt vēlreiz visu svētkos. Paldies, kad atsaucāties, paldies, kad mums ir šādi iespēja. Un vēl nobeidzot, es gribu pateikt paldies, pateikties Zigridei, pateikties šīs maizes saimniekam Eduardam. Jā, un arī varu teikt, ka tie ir cilvēki, kuri šajā Carnikavas stūrī, jau man grūti pateikt, cik ilgi vēsturi tu jau pastāstīsi, kā tas viss ir bijis, ja? Bet katrā gadījumā, es teikšu, pirms gadiem 50, mēs šeit esam hokeju spēlējuši. Nu tā, tas viss, tā ir dzīve, kas iet par apli, un atkārtojies varbūt tikai drusku kaut kādā citādā līmenī, un lai Dievs svētī Latviju. Ko jūs esat mums devuši? Jo tas, kad jūs parādījāties apsīts un vispārējie uz laukumu, mēs kliedzām, sākam gleznot brīnišķīgas gleznas. Es jums uzdāvināju tur vienu kailu dāmu. Ne kailu dāmu, bet tādu no kati. Tā kā jūs dodat iedvesmu, un es gribētu teikt lielu paldies, kad jūs esat, un ka Latvija
ir viena zeme, kur nevar saprast, kas te notiek faktiski. Talanti uz talantā. Tagad tur Girgensons skrien. Ne, nevis skrien, bet nu... Slidot. Tur atkal nec, ka pēc poziņas sāk mēs 3-5 punkts. Jūs saprotat, tā zeme un vēl dukots tūlīt sāks, tad vispār es tad nezinu, kas te tagad notiek. Tāpēc es gribētu izteikt lielu pateicību visiem, ka jūs esat. Un es atceros daudz spēles, kur op, ap plauksti iemet devītnieku un nu viss jūs, viss. Tā kā tā meistarība un balēdējotājs baldēs, nu tā, tas ir vispār līmenis. Mēs te runājam, ne, ne balēdējotājs, bet nu, uzbrucējs baldēs. Mēs te runājam, nu ka jūs mākslinieki, kurš man teikt, nu mākslinieki, jūs jau taisījāt mākslu, jūs jau esat tie mākslinieki. Un mēs visi atvērtām mutēm, skatījāmies, kā Opit kungs arī stāvēja vārtos, kā tur uzreiz meitenes kā sāka nesties pa tiem laukumiem, kā jūs trenējāt. Tā kā... Meitenes spies no drauga. Nu kā tāds simpantis džentlmenis. Ja, viņas ieraudzīja viņu momentāli. Tā, tad saimniecēja kalendāriņš, cienītājām ir atgrāmatī, un... Nu, Gunājām gastiņam vajadzēja, nevajag. Paldies Jānim par rūpēm. Es vēl zivis gribētu piebilst tādu lietu, ka tās varētu teikt ir Lipmaņa kunga pēdējais labais darbs, ko mēs varam viņu aktīvā ierakstīt. Pēdējais? Jā. Arī man bija tāda, kā teikt, uzdrošināšanās uzrakstīja grāmatiņu. Saucās nevis mīles elpas skartie, bet hokeja elpas skartie. Jo, jā, un ir lieta tāda, kad ir jau šeit jau cilvēki, kuriem viņi ir, kā teikt, īpašumā. Nu, un ar Lipmanu tas saistīts tā, ka viņš atļāvās iegādāties federācijai veterāniem, ja, un Gundars Gailis man bagāžniekā tagad ir ielicis 11 grāmatiņas. Tā kā šīs grāmatiņas es ar lielāko prieku katram ar savu tādu, kā teikt, parakstu autogrāfu. Šī vakara gaitā apsolu, ka nepiedziršos, apsolu, ka izdarīšu godīgi, jā. Jā, un vienmēr zagot, jā. Tad tas būs apmēram tā, darba gaitā, tā kā neko, nepako nestraucieties, jā. Nevienu no tām es uz māju neaizvedīšu, un jā. Jā. Tas nu mans. Un tas viss. Jā. Man tā. Es gribu... Es attaisīju. Visi, kas mēs te esam, kā tas mazais cilvēks teica, dzīve ir tik īsa, bet kā tik daudz tur saiet? Un katram no mums varētu teikt, visvairāki sagājuši šajā dzīves stāstā tieši hokeja gadi. Tie mums ir labākie. Un tāpēc ir ļoti jauki tā satikties. Katram ir dažāds liktenis bijis. Nu, man arī tāpat kā visiem. Bet, diemžēl, es vienmēr atceros, kad es braucu jau Daugavas hokeja komandā pa plašajām Sibirijas tālēm no Sibirska, Čeļābiņska, Sverdlovska, bijusi tagad Ekaterinburga. Es vienmēr atcerējos, kā es kādreiz atrados te, man iznāca 6 gadus,
būt Sibirijā. Mums tā tēvs uzcēla ļoti labu skolu. Diemžēl tagad tur veco jau pansionāts. Bet kādreiz viņam bija pilnā bērniem. Tagad es atceros, ka tēvs mani paņēma naktī savā klēpī. Un pēdējais, ko es viņu redzēju, tas bija tad, kad viņš man nolika zemē. Un mums jau gan pateica, jūs visi brauksiet kopā, bet mašīnā piecus mūsu mazus bērnus pamāti ielika. Vienā mašīnā, tā jau otrā mašīnā, un tā es tā jau vairāk savā mūžā neredzēju, tikai dabūju zināt, kad viet lagā viņš ir nobendēts 42. Gadā. Viņam bija kaut kas ap 45 gadi, laikam tad iznāca, kad viņš pabeidza savu dzīvi. Un es tagad domāju vienmēr, bet es jau nosvinēju 80, gandrīz divreiz vairāk nekā tās. Un kad es braucu, es domāju, kad mēs tagad ar māti, pieci mazi bērni, nu tas jaunākais nomira, viņiem nebija pilns gads. Gads bija, un mēs pēc tam bija jaunākais pēc kārtas izdzīvoju, kad man vienmēr, man palikusi vēl dzīvo māsa, bet arī vienmēr viņa atcerējās un saka, kad mēs visi bērni uzlika man kaklā darbu, un pārējie skatījās pa logu, un es gāju pa ciemu lūdams dāvānus. Nu, kāds man iemita gurķi, kāds karstupeli, jo viņi jau nedzīvoja, visi šerpi, tie vietējie iedzīvotāji. Un tā atnāca ar to, ko es salasīju, mēs visi, kā sacīt, baudījām pusdienas un reizē arī vakariņas un visu dienakumi. Un tā pagāja 6 gadi. Paldies Dievam, redzat, Dievs tomēr redz, kur ir taisnība, kur netaisnība. Un mēs gadījāmies tajos 100 bērnos, ko 46. Gadā atbrauca meklēt Sibirijā. Bērns lasīja. Un es tiku atpakaļ Latvijā un braukdams vienmēr, kad es Daugavā biju, Daugavas hokeja komandā. Vienmēr es braucot pāri pa robežu, man sirds ietrīcējās. Bērnība palika kaut kur Sibirijā, un daudzi arī neatgriezās, tā kā mans brālis arī neatgriezās. Es nezinu, kur viņa kaps ir. Tā kā labi ir tā satikties, un cik patīkami ir, kad mums ir saprotoši biedri apkārt un atcerās gan savas bēdu dienas, gan arī jautrās dienas. Diemžēl mums arī tādas ir bijušas. Un tāpēc, jā. Es novēlu visu to labāko, ko viņš vēlās. Un galvenais, lai būtu veselība. Lai varētu pavadīt uz šīs zemes, tiešām nedomājot, kāda ir dzīves jēga. Jo galvenais dzīve. Es lasīju, dzīves jēga ir dzīvot tā, lai nekad nevajadzētu aizdomāties, kāda jēga. Tā ir jādzīvo. Tad viss būs labi. To es arī visiem novēlu. Tu tur tā kā
To suši, kāpēc, kad skolniekam brauc vien, vai dieviņā suši un Coca-Cola un davai tikai, viņi visu zin. Tur vēl kā Latvijas izbaigiem malas. Ar to vajag jāskatās Latvijas izbaigiem. Es sanācu, nākošā atkal viņš saka, garā. Atkal. Tik labi spēlē, vai dieviņā skāda, tur mani jau viss ir tā. No mums, proti runāt, Gunārs Jēkabsons. Organizatori, saimnieki, atbalstītāji, kas atiec uz Jāni Anmanu, varbūt jūs tik bieži neesat viņu tikušies, bet viņš šādā sajietā piedalās ne jau pirmo reizi, kā Evalds teica. Ja? Īsumā es pateicu tikai vienu faktu, jā, viņš tādā. Vienu faktu tikai viņš ir tas, izveidojis Latvijā pagaidām, cik es zinu, pirmo filmu, par Helmutu Balderu. To viņš izveidoja pirms gadiem 7-8. Tagad to filma televīzijā, daži no mums jau pabija televīzijā. Tur arī izmantot šī Jāņa Anmaņa filma tiks, ja? Arī vien otru man interviju no veciem laikiem televīzijā. Šī filma būs ekrāniem kaut kur, kā man teica, jau decembra sākumā, it kā tik ātri būšot gatavi. Tā kā pasekojiet un paskatīties šo filmu. Bet es tiešām gari nerunāšu, jo savu mūžu esmu daudz runājis, tad man jautāja, kad tev bija pirmā reportāža, ja runā par hokeju, bija 54. Gada rudenī, kad Daugavs spēlēja Elektrostaļu, jo nemaldos vēl, tāds bija kaut kāds 5-2 vai 5-3, vienīgais, kas tu atceries, tas ir Ulds Opīts. Pārījot no tā. Gunč. Ulds bija pieteikumā noteikti, lai viņš to maču spēlē, vai ne, es neatceros, bet pārējie te neviens nebija tā. Bet jūs esat guvuši daudz atzinības, daudz balvas un tā, bet man gribētos tagad, lai jūs nākošo tostu, pasaļiet pa vienu no balvām, kura man vienmēr prātā acīs un sirdī paliks līdz mūža galam. Es varu redzu to cilvēku, kas ar to balvu stāvē Rīgas stacijā šādi rokās, jā, pacelt, jā. Kā tas toreiz bija? To ir pat grūti izstāstīt. Arī mēs maz esam palikuši no tiem laikiem, viens ļoti sāk smaidīt. Tas, kas to balvu toreiz rokās, bija Kaža jā. Vai Kāras apsīts. Mēs braucām toreiz mājās no Bukarestas. Tas bija Bukarestas kaus. Pirmā lielā balva, ko izcenījusi latviešu hokejisti. Un par šo Bukarestas kausu varbūt Kaža vēl kaut ko var piebilst. Bet nākošo tostu noteikti par Bukarestas kausu. Lai jums visi jau pavēstu. Es vienā naktī esmu noķēris mūrā 460 nēģis. Vilku uz tukšām pudelēm. Bet. Cik dzīvi to staigīt organismā. Paldies! Mērīt! Gunči, mērīt! Viņam tikot! Aizbrūk, čai! Laikam, lāk, mērīt! Es!